Radio tev 100 sekundēs par Latviju. Latvija varbūt nevar lepoties ar augstākajām virsotnēm, tomēr mums ir gana daudz neliela virsotņu, tāpēc entuziasts un iniciatīvas autors Gatis Kalniņš ir izveidojis portālu Latvijas domu zīme pilskalni.lv. Jāsaka, kā ir, kad sākotnēji tas pat nebija tāds cerēts tā kā liels projekts, un arī pašlaik atvarot šo lapu var redzēt īpaši speciālisti šī jomā orientējās, ka tur nebūtu nav savadīta visa informācija iekšā. Sākotnēji tas man bija iecerēts kā vairāk tādiem turistiem veltīta lapa, lai vienkopu sakopot informāciju par tādu lietu kā Latvijas pilskalni. Jo nav noslēpums, kad Latvija, Lietuva ir pilskalnu zemes, un tad arī akadēmiķi apliecinās, ka pilskalni ir mūsu reģionam gandrīz vai tāda unikāla, tāda raksturīga īpašība, kas ir vēsturiski bijusi. Un nu pat tas sāk veidoties par tādu interesantu projektu, kas ne tikai ļauj cilvēkam uzzināt kaut kādu sīkāku, varbūt par diezgan specifisku informāciju par pilskalniem, jo teiksim turismu lapām, tad tur vairāk ir vizuāla informācija. Mēs nolēmām par bāzi ņemt Latvijas pilskalnu pētnieka Ernesta Prastiņa apkopoto informāciju, kas tika apkopota 20. Gadsimta sākumā, kad Ernests Prastiņš apsekoja Latvijas pilskalnu un veic to uzmērīšanu un aprakstīšanu. Materiāls sagatavots ar Valsts reģionālās attīstības aģentūras finansiālu atbalstu no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem.